Re, viss ēters ir te! Jums virs galvas un vieta, kur patvērties pašai un bērnam. Tas pašlaik ļoti trūkst sievietēm un bērniem, kas cieš no vardarbības ģimenē. Vairākās pašvaldībās šim mērķim kalpo krīzes centri, bet ar tiem nepietiek. Noslēdzot pagājušā gada sabiedrisko mediju labdarības maratonu dod 5 kopā ar speciālistiem atbildīgās amatpersonas lūdzām risināt vairākus būtiskus jautājumus. Pirmais no tiem – veicināt krīzes dzīvokļu tīkla attīstību Latvijā. Kā ar to veicies? Zina stāstīt Vita Anstrate. Mājām vajadzētu būt drošākajai vietai pasaulē, bet ģimenēs, kurās kāds cieš no vardarbības, mājas var būt arī pēdējā vieta, kurā justies pasargātam. Bet kur doties brīdī, kad mājās palikt kļūst bīstami? Šādiem mērķiem visā Latvijā kalpo krīzes centri. Tomēr tās ir vietas, kurās varmāks mēdz meklēt savus upurus, un Covida laikā arī krīzes centri mēdz būt piepildīti. Anonīmu patvērumu aizvien ir par maz. Tajā brīdī, kad tu pārtrauc šīs vardarbīgās attiecības, tas dzīvības apdraudējums ir ļoti augsts, jo tad vardarbības veicējs var izšķirties arī par tādiem ļoti radikāliem soļiem, un sievietes var zaudēt savu dzīvību. Tieši tāpēc ir ļoti būtiski, ir kur patvērties un kur nonākt drošībā. Pandiņa pie pandiņas. Pagājušā gada sabiedrisko mediju labdarības maratonā tika vākti ziedojumi, lai palīdzētu izrauties no vardarbības apļa. Par saziedotajiem līdzekļiem šī gada laikā daudzām sievietēm ar bērniem ir palīdzēts uz laiku pārlaist ikdienu viesnīcās, jo anonīmo dzīvokļu nepietiek. Martas centram tādi ir 2, vēl viens ir biedrībai Palīdzēsim viens otram, un no decembra viens šāds dzīvoklis ir arī Jelgavā. Tas ir Jelgavas valsts pilsētas pašvaldības iniciatīva. Viņa arī tā kā arī no domes un no mūsu speciālistiem nāk, tā kā mēs tā kā kopīgi to teiksim, problēmu vēlamies atrisināt. Jaunais pakalpojums ir izveidots ar mērķi kā starp posms, starp krīzes centru un patstāvīgu dzīve, jo reizēm gadās tā, ka māmiņa ar bērņiem uzreiz nevar īrēt dzīvokli. Beidzoties pagājušā gada dod 5 maratonam, aicinājām amatpersonas nodrošināt šādus dzīvokļus. Centra Marta vadītājs saka, diemžēl pat laban tā palikusi pašvaldību un NVO pašiniciatīva. Es arī zinu, kad vairākās pašvaldībās rodās savas iniciatīvas, bet tāda droša politika vai kaut kāds rīcības virziens, ko un kā pagaidām nav. Labklājības ministrijā pirms gada solīja meklēt naudu šādu dzīvokļu nodrošināšanai. Tagad naudu sola meklēt vien nākamgad. Vispirms esot jāgroza attiecīgie ministru kabineta noteikumi. Tikai pēc tam varēšot prasīt naudu. Uz Latviju noteikts dzīvokļu apjoms, ko varētu iepirkt valsts kā atsevišķu pakalpojumu. Bet vai tā tas būs, jo šobrīd mums ir tieši plānā konsultācijas ar pašvaldībām, jo pašvaldība šajā gadījumā ir noteikti mums partneris, un kā jau jūs teicāt, viņi pat mums ir priekšā, jo viņiem šādi dzīvokļi jau ir. Šogad to nesot izdevies realizēt, jo šis nesot vienīgais jautājums, ar ko ierēģi nodarbojas. Vita Anstrate, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.